Rēzeknes pilsētas pludmalē pie Kaušu ezera aizvadītas Rēzeknes pilsētas 2017. Gada atklātās Kausa izcīņas pludmales volejbolā pirmā posma spēles vīriešu un sieviešu komandu konkurencē. Sacensības varam saukt arī par starptautiskām, jo tajās piedalījās ne tikai Latvijas volejbolisti, bet arī volejbolistis no Baltkrievijas. Paralēli sacensībām, Rēzeknes un pilsētas viesu ģimenēm arī bija iespēja pacīnīties par balvām, piedaloties dažādās aktivitātēs. Jā, arī tā, ka no pagošā gadā. Esam bija kā reizē, lai arī rāda ar pludmaļas volejbols, lai nav tikai viens pats, ka tad mēs esam rāda ģimeņu vasaras sporta svātki. Mēs esam sagatavotis 12 stacijas, un katrā stacijām kaut kāds uzdevums ir. Nu, galvenais jau, ko es uzsveru, varbūt ne tie balva, ne tas rezultāts, bet galvenais, ka ir kopā ar bērniem, ar ģimeni, ir svaigā dobā, breņīgā laikā. Lai mēs būtu vasali gorā, mums vajag būt arī vasali mīsā, tāpēc ir jokusti. Bērniem ir, tā kā pieaugušam cilvēkam ir dīnā, vajag nustaigot līdz 10 000 sūļu, no bierniņiem vajag vēl vairāk. Apmeklētāju vidū ir arī viesi no citām pilsētām, un visiem šķiet svarīgi, ka ir iespēja ģimenēm būt kopā un aktīvi pavadīt laiku. Ļoti patīk. Darbojamies, sportojam, peldamies. Kopā pavadīts laiks, svaigā gaisā, baudot sauli, un tas arī rada lielā kopības sajūtu, prieku, un, nu jā, un labi pavadīt laiku kopā. Visinteresantākais laikam bija... Viss bija interesants. Forši, ka var atpūsties, ka var sportot. Viss forši. Sajūst ģimenes sajūtu, pabūt kopā ar ģimeni. Tā. Kaut kā. Centrālajā dienas notikumā pludmales volejbola turnīra pirmā posma sacensībās piedalījās 14 sieviešu un 15 vīriešu komandas. Sieviešu konkurencē pirmo vietu izcīnīja Daugavpils volejbolistes, otrajā vietā atstājot Rēzeknes un Daugavpils apvienoto komandu, savukārt trešajā vietā ierindojās Viešņas no Baltkrievijas. Volejbolistes atzīst, ka Rēzeknes pludmalē ir labi aprīkota sacensībām un uz šajien ibraukt spēlēt vienmēr esot prieks. Cik es dzirdēju, visi liela šo vietu, jo šeit ir labs inventārs, tīkli, laukumi. Un, nu, laba atmosfēra, laba konkurence. Piemēram, vakar spēlēju Rāznā, tur konkurence bija mazāka, bet šeit 15 komandas ir par ko cīnīties. Pagaidām gribu pludmali paspēlēt, kamēr vēl nav 18. Latvijas jaunatnes čempionātā uzvarēt varbūt. Slišali, šo zīst klasni turnīr, organizācija na višam uravņi. Dzirdējām, ka te ir foršs turnīrs, organizācija augstākajā līmenī. Priekš mums visas komandas ir jaunas, tā ir ļoti interesanta pieredze paspēlēt ar jaunām komandām. Tāpēc uz šajien atbraucām. Vispār super, priekš tik mazas pilsētas te ir daudz kas. Mēs katru reizi atbraucam un klusējot apskaužam. Tas ir vienkārši gabaliņš volejbola paradīzes. Vīriešu konkurencē pirmo vietu izcīnīja Čornajas komanda Čiekuri, otrajā vietā atstājot Salnavas komandu Tomāti, bet trešajā vietā ierindojās Rēzeknes un Daugavpils apvienotā komanda Aksjonova, kuri spēlē par trešo vietu uzvarēja Dagdas volejbolistus. Baigi foršs laiks, un es jau kuru gadu, jau laikam gadu trešo spēlēju šajā turnīrā piedalos. Kā ir spēlēt Rēzeknē? Forši, baigi forši vieta, šeit ezers visu laiku daudz ļoti cilvēku, tāpēc tā diezgan patīk šeit vieta. Un daudz ļoti pazīstamu cilvēku, visi savi kolēgi, pārinieki un komandas biedri. Prieks, draugi, visi jauni pazīstamie, tāpēc jāspēlē, jāsporta obligāti. Otrā posma sacensības, kurās tiks izcīnītas Veikborda parka Go Veik balvas, norisināsies 22. Jūlijā. Rēzeknes sporta pasākuma organizātori atgādina pilsētniekiem, ka katru trešdienu 18.00 Kaušu ezera pludmalē ir iespēja piedalīties arī jaukto pludmales volejbola komandu mačos, kas norisināsies visu vasaru.